ticējums vēsta. Ja kaķis mazgājas, būs viesi. Šodien jubilāre Berta un viņas saimniece arhitekte Inga Jurēvica ciemos gaida ķepa uz sirds. Lai nosvinētu Bertas 20 gadu dzimšanas dienu. Jā, jā, jūs nepārklausījāties. Ja Berta būtu cilvēks, šogad svinētu apaļus 100. Viss kā pieklājas. Dzimšanas dienas torte un jubilārei dāvanā izdekorēta pastēte. Turklāt šodien kaķu dāma savu dāvanu drīkst nobaudīt ar šiku uz galda. Šajās mājās Berta nonāca laikā, kad Inga izpalīdzēja draugiem uz klīniku aizvest viņu kaķi. Turpat blakus ir arī dzīvnieku patvērsme, un Inga aizgāja aplūkot patvērsmes iemītniekus. Berta nākamās saimnieces sirdi iekaroja ar savu aktivitāti. Un Berta bija ar to izcila, ka viņa arī tajā mājas lapā bija tāda, ka viņa bija nofotografēta, ka viņa kaut kā tā kā stiepa to ķepu, un viņa arī tas ķepas visu laiku tiešām stiepa pa tām restēm. Un grūtāk jau bija mājās, ja man vajadzēja kaut kā mēģināt iestāstīt vīram, ka mums bija jau kaķis. Es arī kāpēc vajag otru, un es ņem stāstīju par to, ka, nu, tu saproti, es nevaru viņa katreiz tā stiepa ķepas. Dzīvnieki Ingas sirdi iekarojuši jau bērnībā, tāpēc viņas mājās regulāri vienlaicīgi ir gan vairāki kaķi, gan suņi, visbiežāk izglābti. Šobrīd pavisam kopā Ingai ir 6 murrātāji. Savulaik izglābts ir arī neredzīgais kaķis Motja, ar kuru Inga pat speciāli dzīvojusi kopā atsevišķā istabā, kamēr Mincis pierada pie jaunajiem apstākļiem. Ingai pašai nav skaidrojuma, kāpēc viņas sūtība un aicinājums ir rūpēties par nelaimē nonākušiem dzīvniekiem. Man vienīgais jautājums ir, kas var paiet garām. Es esmu viennozīmīgi tajā nometnē, kas nevar. Šodienas gaviļniece Berta ir īpaša, jo Ingas mājās ir jau 20 gadus. Tā kā kaķeni no patvērsmes paņēma jau pieaugušu, ļoti iespējams, ka gadu viņai ir pat nedaudz vairāk. Saimniece atzīst, Berta nav mainījusies nemaz, ja nu vienīgi raksturs ir kļuvis nedaudz nešpetnāks un no kompāniju mīlošas meitenes pārvērtusies elegantā vienpatē. Betiņa, kas ir nevar padzēt? Berta, nu padzēt taču bišķi. Bertas labsajūtai mājās tiek darīts pilnīgi viss. Iespējams, tas arī ir viņas mūžīgās jaunības noslēpums. Es domāju, ka viņai ir... Jā, nu droši vienlaikam tas, ka viņa ir bišķi pati sev, kā lai pasaka, pati sev karaliena. Nu, viņa nosaka, nu, jūs redzēt kā ar laikā. Nu, viņa pati griba tagad šitā un griba tagad tā. To, ka Ingas mājā dzīvnieki var justies aprūpēti un drošībā, liecina baložu pāris, kuri viņas dārzu par savu dzīvesvietu izvēlējušies paši. Lai arī Ingai ļoti patīk ceļot, drīz vien viņu velk atpakaļ uz mājām. Trešajā dienā vakarā es vīram saku, es... Zinu, man sāk gribēties. Man sāk gribēties, nu, piemēram, atkal būt uz brīdi vismaz, jā, savā divānā, un ka man, piemēram, atnāk tur moķā. Nu, tas ir kaut kāds tāds miers, ka viņa mani apkārt. Es varu arī bišķi burkšķēt. Nu, tas ir mans kaut kāds tāds, es nezinu, miera osti, dvēseles komforts. Nezinu. Nu, es nevarētu bez viņiem.